Nu, mans vārds ir Inese un uzvārds Krecere. Dzīvoju Kandavas pagasta Smilškalnos. Tas ir netālu no Kandavas pie Sabils ceļa. Un izvesti mēs tikam mūsu ģimene. Mamma, es un 3 brāļi. Man bija 18 gadi. Tanī gadā es biju vecākā un pašam jaunākajam bija 6 gadi. Tā kā mēs bijām tādi tajā vecumā visi. Un mammai bija, mamma ir dzimusi 1906. gadā, tad, cik viņai tad varēja būt, ap 40. Tas bija vienā pavasara skaistā dienā, kad visapkārt dzied putniņi un sāk jau lapas plaukt. Tas bija 25. marts, kurš bija ļoti saulains. Un vienā momentā ienāca bruņoti vīri un ienāca viens, kam bija papīrs rokā un nolasīja, ka mūsu ģimene tiek pārvietot uz Tomskas apgabalu Šegarskas rajonā. Un tas, kas mūs nolasīja mums spriedumu, bija Kārlis Krauce, jo viņš to laiku bija pagastā, tas vadītājs. Viņš bija ļoti aktīvs, viņš bija galvenais, kas visu, lai viss būtu kārtīgi, lai viss aizvestu. Es atvainojos, ka es pārtraucu. Krauze nebija. Kraucis. Tukumā tas, ko es stāstīju, tas bija Krauze. Ne. Krauze, tad līdzīgi. Tas bija Kraucis. Viņš tagad ir miris. Nomira pagājušā pavasarī. Viņš nolasīja mums spriedumu un deva 20 minūšu laiku, lai mēs sagatavotos ceļām. Dabīgi, mēs visi bijām uztraukti. Mums tanī brīdī nevajadzēja nekas, un mēs būtam arī aizbraukuši galīgi bez nekā. Bet tie karavīri, lai viņi skaitījās karavīri, tie nolika ieročus istabas stūrī un no gultām un no skapjiem kaut ko mums sasēja, un tam mums kaut kas bija līdzi, jo tā mums nebūtu bijis nekas. Un visas palmas tika sasviestas mašīnā, un pēc varbūt 20 minūtēm mēs jau braucam uz Kandavas staciju. Tālākais ceļš mums bija aizveda pie Kandavas staciju, kur jau priekšā stāvēja aizrestotu vagoni, kur bija pilni ar cilvēkiem. Mūs ielādēja vēl iekšā, bet mūs jau ielādēja paši gandrīz vakarā, tas bija 4, vēl par Kandavu lasīja vienu otru, un kamēr mēs nonācām stacijā, jau sāka krēslot. Bija tie vagoni, visi bija jau piepildīti. Jo tur sagrūzīja mūs iekšā no Cēres, Zentenes un Kandavas, vairāk Kandavas pagasts, jo no Kandavas pilsētas tikai kāds 2 vai 3 ģimenes izveda 49. gadā. Tā, vagoni bija, lopu vagoni, uztaisīts nāriņas, uz kurām 2 stāvos. Un iekšā mēs bijām 5 ģimenes. Visi lieli, mazi un veci cilvēki. 5 ģimenēs. Pēc skaita, tik smalku nevar pateikt. Tad tā mēs nosēdējam nakti, kā saka, visi pārsteigti raudzījāmies aizrestotos vagonos, vagonu logos un domās vēl atradamies mājās. No rīta, kad uzausa rīts,
tad mums atļāva aiziet Kandavas stacijā uz to mazo veikaliņu, nopirkt vai sāli vai cukuru ceļām. Karavīru pavadībā dabīgi, no katra vagona pa 2. Un pa nakti bija viena veca mammiņa, 70 gadus veca, atnākusi ar kājām līdz Kandavas stacijai. Dabūjusi zināt, ka viņas meita tiek izvesta, jo meita bija precējusies citur, dzīvoja laukos, un meitu ar mazdēlu ir aizvest uz Kandavas staciju, un viņa pa nakti bija nogājusi 7 kilometrus, domādam par savu meitu un mazdēlu. Nu, viņa pie vagoniem no rīta nelaida, bet mēs par tik daudz varējām par duru šķirbu sarunāt, kad viņu atrada, kurā vagonā ir viņas piederīgie, un tad norunāja, ka viņa aizies uz to veikaliņu, un tur viņa vēl ar meitu un ar mazdēlu satiksies. Nu, un kad mēs aizgājām tur, dabīgi to brīdi, kamēr mēs pirkāmies, cik mums tur tas atļauts bija, tad viņi varēja meitu parunāt, un pēc tam viņi atnāca atpakaļ līdz aizriestotiem vagoniem, un vagonā viņu ar karavīri neļāva iekāpt, un tā viņa palika uz ceļiem nometusies, uz sliedēm, jo mēs bijām pēdējais vagons, kurus aizved iepirkties, un drīz pēc tam jau mūsu ešelons sāka kustēties, un mūs veda projām. Tā sākās mūsu ceļš. Tad mūs aizveda līdz Tukumam 2. Tur mūs sagaidīja Tukuma aizrestotie vagoni, kurā bija atkal salādēti iekšā tukumnieki un no apkārtējiem pagastiem. Un tad abus tos sastāvus sakabināja, un tad sākās mūsu brauciens cauri Latvijai. Jo Latvija jau nav liela, un mēs domājām to, kad brauksim pēdējo reizi Rīgai cauri, bet Rīgai mūs cauri neveda, mūs veda apkārt par papildus ceļu, kas iet cauri Slampi un cauri Meiteni, tur cauri Zemgalē. Un dienas vakarpusē jau saulīte gāja nost, ka mēs bijām sasnieguši robežu pēdējo Latvijas pilsētu Zilupi. Zilupē mēs pārbraucam 10:00, saulīte jau bija mazā gabaliņā. Nu, tas bija. Tur lījās saras, vaidi, un mūsu vagonā, kā nu kurā vagonā, citā dziedājam Dievs svētī Latviju, un mūsu vagonā dziedājam Dievs kungs ir mūsu stipraklis. Nu, tad pārbrauc pāri robežai un iebraucam Baltkrievijas purvainajā apvidū. Nu, pa nakti jau mūs vilka tikai tālāk un tālāk. Latvijas pilsētā mūs nekur no vagoniem ārā neizlaida, bet tad pirmajās Baltkrievijas stacijās mūs sāka izlaist no vagoniem. Nu, apturēja vagonu, un tad mums iedeva spaiņas rokā, un no vagona pa 2 vīriem vai stiprākām sievām nozīmēja stacijā. Mēs varējām paņemt vārīt ūdeni, ko nodzerties, un katrā stacijā bija arī vārīt ēdieni. Nu, tās bija zupas no tām eļļām vārītas un biezputra prosa un griķu putrājuma biezputra. Tā kā nomirt badā ceļā nevarēja, bet kāds bija tas uzturs, tāds bija. Nu, un tā mūs pēc zināmiem
kilometriem mūs izlaida atkal, lai nokārtotu dabiskas vajadzības, tās mums bija jānokārto turpat pie stacijām, dažreiz pie neiebraucot stacijā. Karavīri stāvēja ap lintēm klāt, un mēs tā kā lopu bars izlaisti laukā, un tā viss tas bija. Tad mēs braucam, ceļš jau bija diezgan ilgs, vagonos mūs iesēdināja 25. martā, un galā mēs bijām aizbraukuši Tomskas apgabalā, tanī vietā, aiz Taigas stacijas, Čeremošņiki, ir tāda stacija Čeremošņiki, kur izbeidzās sliedes. Tur bija liela koku zāģētava un sliedes bija, jo pie Taigas mūs uz papildus sliedēm, mūsu ešalonu nogriez uz papildus sliedēm un ievilka mūs iekšā tādā koku zāģētavā, un tad pavēlēja mums izkāpt ar visām mantām no vagoniem. Nu, tad mēs izkāpam no tiem vagoniem un bijām visi izsēdināti pie vagoniem uz Ogļkaudzes. Tas bija 49. gada 17. aprīlis. Un tādā gadā tas bija Pulpoles svētdiena. Tā kā mūsu lielais brauciens beidzās Pulpoles svētdienā. Nu, un tad tā stacija atradās Obas malā, bet Oba vēl Sibīrijā vēl bija ziema. Oba bija klāta ar biezu ledu, un vēl par Obu netika kuģots. Tad mūs uz Ogļkaudzēm atstāt nevarēja, jo tur mēs varējām nosalt, bet tie vagoni izrādījās par stipriem un par labiem, kurus mums atstāt nevarēja. Tos vilka atpakaļ, bet mums pievilka vecus preču vagonus, kurus lika pašiem izlabot, salabot, uztaisīt atkal nāras, un tad mums vajadzēja 2 nedēļas dzīvot tajos vecos vagonos. Dzīvot tāpēc, lai izietu, uznāktu pavasars un izietu ledus Obā. Un tad, kad bija izgājis ledus Obā, tad mums pievilka lielas lielaivas, kuras tur sauc par baržām. Viens sekundīt. Tikai to iepriekšējo teikumu, tad vēl par tām baržām tur. Tikai to iepriekšējo teikumu, tas ir... Jā, tas tur man aizstāv. Tā. Tad, kad bija izgājis ledus Obā, tad pie Obas krastiem atvilka lielaivas, kuras tur sauc par baržām. Un mums atkal ar visām paunām, ar visām mantām, cik nu katram bija paņēmies līdzi, lika sakāpt tajās baržās. Nu, tajās baržās nebija nekādu ne lāvas, ne krāģi, ne soli, kur gulēt. Tur vienkārši sēdējam uz grīdu, cits pie cita saspiedušies, un mūs tas bija 27. jau aprīlis, un tad tai vakarā mūs tai 27. vakarā salādēja tai baržā iekšā, un no rīta jau brauca atkal velkonīts mazs, kurš vilka par Obu mūs tālāk bišķiņ no ziemeļiem uz dienvidiem. Tā kā mums bišķiņ likās, ka mums ir kaut kur siltāks, tuvāk dzimtenei. Nu, tad tas velkonīts bija sakabināts, viņam klāt bija 5 baržas. Un visas 5 baržas bija ar cilvēkiem pilnas. Visi tie bija latvieši, jo visi bija
no Latvijas. Tikai mēs bijām aizvesti par vilcienu, citā, izkaisīti visā obas malā, katrs savā vietā, savā punktā, kur bijām nozīmēti. Tā kā grāmatvedība bija, acīm redzot, ļoti smalka, jo mums jau bija ceļa mērķis jau noteikts, kur katrs nokļūs, kur katrs ešalons. Un tad tādā pašā atkal kārtībā mūs vilka tālāk. Atvilka mūs līdz Šegarkai. Tā ir veca pilsētiņa obas krastā. Pie Šegarkas atkal mūsu baržu atkabināja, pārējās aizvilka vēl tālāk, atkal uz nākošo pilsētiņu. Tad mums atkal visu lika ar visām paunām izkāpt, un mūs izgruzīja laukā bijušos kartupeļu laukos. Savilkam šņores, saka, pa vagonām, atkal mēs bijām pa vagonām ar visiem savām paunām. Un tur mums vajadzēja pārgulēt, kā saka, pārlaist nakti, jo nekādu šķūņu, nekādas telpas, nekādas mājas tur nebija. Tur tikai bija, tā kā tur bija Zagodzerno, kur graudus saved rudeņos, tur bija liels šķūnis. Tos vecos cilvēkus un tos mazos bērnus, tos tai šķūnī tur varēja apsēsties. Bet, saprotams, mēs tie jaunākie un tāpat savus paunus jāsargā, mēs sēdējām uz tām paunām. Tā bija manā atmiņā visaugstākā nakts, jo aprīlī vēl tur sniegs un vēl vienā otrā vietā nav nokusis. Tad nākošā dienā jau sabrauca gan zirgi, gan buļļi, verši no kolhoziem un, kā saka, strādnieku uzpircēji, vai ne? Un tie izvēlējās, bija arī no tās Šegarkas, no tās rajonas, kur bija mašīnas, kurām organizācijām bija, tās izlasīja visus tos spēcīgākos vīriešus, sievietes, kam kas brauc ar tiem buļļiem un ar tiem zirgiem, tie bija no vietējiem apkārtējiem kolhoziem, tiem palika tie vecie cilvēki un tie mazie bērni, un tos atkal tās paunas atkal salika iekšā tais pajūgos, un tad mēs pa tiem pavasara dubļiem un pavasara izbrauktiem Sibīrijas ceļiem, jo tur tāda ceļa nav, tur ceļš ir katrs ceļš, kurš ir iebraukts. Un tā mēs ar kājām visi atkal sekojam tam pajūgam. Mūsu tas galamērķis bija kolhoz imena Ļeņina, Babarīkinski Seļsovetu. Kā lai es to pa latviski nevaru. Tas ir. Tur mēs iebraucam atkal no rīta, un tur sākās Sibīrijas dzīve, kura beidzās, sākās, vienvārds sakot, 4. maijā 49. gadā, un tai sāģā nobeidzās 10. janvārī 56. gadā. Tad es no tās sāģes izbraucu, tad mēs bijām atbrīvota no komendantūras, un mūsu ģimene varēja braukt uz mājām. Un tad mēs izbraucam uz mājām. Tad man tas Sibīrijas mūžs nobeidzās. Kas tāds? Tad, kā jūs atceraties Staļina miršanas dienu?
Staļina miršanas dienu es atceros arī ļoti labi. Staļinas miršanas dienu, tas notika 53. gadā, martā. Tieši datumu nezinu. Mēs atradamies meža darbos, Sibīrijas mežā. Un tur bija vietējie kolhoznieki, bija latvieši mēs izvestie, bet tur bija jau iepriekš izvestie pievolgas vācieši. Un bijām liels pulks cilvēki visi, kas strādāja mežā. Tad kad Staļina tētiņš ir slims, par to vietējo rādio, to jau paziņoja tai vakarā. Tur tais meždarbos, tur mēs bijām atkal novietoti mežā barakā. Atkal baraka ir tāda, liels šķūnis. Visapkārt telpā ir lāvas, kur pārgulēt. Sava pauna zem pagultes un pats pārgulē uz tās lāviņas, jāsaka, salmu maisu apkašā un guli virsū, un ar ko tu apsedzies, tā ir tavu darīšana. Tur mūs rudeņos aizved uz to mežu baraku, un pavasarī, kad beidzās tas sezona, tad mūs atkal pārved uz kolhozu atpakaļ, strādāt tā kā kolhozā. Tas bija moments, ka vakarā paziņoja, kad tētiņš ir slims, un otrā rītā pamostoties jau ziņoja, kad tētiņš ir miris. Tad tā situācija bija visāda. Tie vietējie komunisti, vietējie komjaunieši, partijas cilvēki, tie bija noraudājušies atsars laucītām. Dabīgi, mēs nevarējām urrā kliegt, priecāties. Mēs sēdējām klusi, priecājamies pie sevis un domājam, ka varbūt, kaut kas mainīsies, varbūt mēs tomēr vēl tiksim uz dzimteni. Tā domāja mēs, tā domāja izvestie vācieši, un tā mēs visi. Un tai apglabāšanas, tai otrā dienā, kad tā kā viņš būtu tai mausulejā, kur viņi lika iekšā, ja? Tad apturēja darbu uz 5 minūtēm, un mums bija jāstāv klusumbrīdis un miera stāvja. Tā es atceros Staļina miršanu. Tas bija tas pats moments. Pēc tam jau uzelpoja gan tur vietējā dzīve visa. Ir kolhoz dzīve, ir kolhoz vietējiem iedzīvotājiem, jo kolhoz tur par kādu laiku bija lielos parados, neviens kārtīgs mašīnas, neviena kārtīga traktora nebija, godīgi jāsaka, zirgi nebija, jo tie visi jau bija, es nezinu, vai karānu paņemta, vai kā tie nebija vairs, un tur jau bija pat govis, kurām bija no rīkiem iebērsts, kur rīki bija likti virsū. Tad kaut kā viss tā saimniecība strauji uzlabojās, iesūtīja mums iekšā jaunos traktorus, un bija jau arī tā jaunātni, jau bija arī izauguši jauni cilvēki, kas strādā, un tad jau tiešām arī tā Sibīrijas dzīve, tie pēdējie gadi, sākot no 53. gadu, tad jau mēs te brīvā izsūtījumā nevarējām teikt to, kad mums ir grūti. Mēs pēduši bijām, apģērbušies bija, un arī darba vairs nebija tik grūti. Jo tad jau beidzās arī tās meža klaušas, tad jau tikai bija jādara lauka darbs, kas ir lauka darbs, vai ne? Kā jau saimniecībā kolhozā. Un Latvijā atgriežoties, jūs jūtāt kādu diskrimināciju, kādu tādu, ka jūs nevarat tikt vai mācīties vai strādāt kaut kur tieši tāpēc, ka jūs esat bijuši izsūtīti? Nē, es neteikšu, kad es tādu jūtu. Es atgriezos, tā jau būtībā tā bija, kad
nevienu veco iedzīvotāju vai savu vecā mājā neatļāva atnākt atpakaļ, jo tur jau bija jau citi iedzīvotāji un tā. Bet man tanī ziņā palaimējās, ka taisntais manās mājās, viņas nebija ļoti lielas, ka manās mājās tās bija kaut kā ciema padomē īpašumā. Un ciema padome pa tiem 8 gadiem jau neviens remontēt nebija remontējis, un viņa bija tā nodzīvot, ka viņu vajadzēja kapitālais remonts. Un viņi pārdeva viņas. Lai gan es satraukusies aizgāju, ka ar ko es pirkšu, bet pārdevu viņas uz izmaksu. Nu, var jau būt, ka man tas viss tā nebūtu arī iznācis, bet es aprecoties mainīju savu uzvārdu. Un tā kā es vairs neskaitījos vecā izvestā, vai ne, un man atļāva, un es to māju atpirku, saremontēju un nodzīvoju līdz, tā kā saka tagad, nu, kad sāk atdot, tad man atmaksāja naudu atpakaļ. Tāds man uz 9. klasi. Un tur skolā iet es nevarēju, bet tad es iestājos neklātienē un beidzu kā zootehniķi Rīgas Republikānisko neklātienes tehniku. Tas bija diezgan īsts laiciņš, vai ne? Un pēc tā tētiņa nomiršana, tūlīt jau atkal arī tais Lēģeros jau palika labāk. Arī jau tur palika labāk, vai ne? Bet, nu, Lēģers paliek Lēģers, tur saprotams, ka. Nu, tāpēc, tā kā mēs nevaram teikt.